Rīgas Studiju universitātē tiek īstenotas 66 sociālo zinātņu, veselības aprūpes un medicīnas studiju programmas 8 fakultātēs Rīgā un universitātes Liepājas filiālē. Pavisam drīz tātad klāt šis jaunais mācību gads un par iecerēto tajā un par plāniem ārvalstu studentu piesaistē turpmākajās minūtēs saruna Rīgas Stradiņa universitātes rektoru Aigaru Pētersonu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Kad tad Rīgas Stradiņa universitātē sāks jaunais mācību gads un vai tiešām viss ir tādā pilnā gatavībā jau? Jā, mēs esam pilnā gatavībā. Mēs novācam savu grūta, smaga, ilga darba augļus. Tātad esam uzņēmuši gan bakalaura, gan maģistra studijās, un mācību gada sākums ir 28. augusts. Tātad tā zinātnes diena vai zinību diena Rīgas Stradiņa universitātē ir mazliet ātrāk kā vidēji valstī. Tieši pēc nedēļas pirmdienā. Jā. Kā ir šogad veicies, kā vispār noritējušie jauno studentu uzņemšana, cik daudz pirmkursnieku arī būs? Mēs esam ārkārtīgi priecīgi par mūsu uzņemšanas rezultātiem, jo faktiski mēs esam pārsnieguši iepriekšējo gadu sasniegumus gan vietējo studentu piesaistē, gan ārvalstu studentu piesaistē. Pieteikums studijām Rīgas Stradiņa universitātē iesniedz gandrīz 9000 tātad kolēģu dažādās studiju programmās. Un, protams, šodien šī pieteikšanās ir pabeigta, arī izvērtējums ir beidzies, un mēs uzņemsim gandrīz 2000 studentu šajās 66 studiju programmās. Kāds ir tas procentuālais sadalījums vietējiem studentiem un ārvalstu studentiem? Ārvalstu studenti tie būs apmēram 500. 500 piecās studiju programmās. Protams, visvairāk studiju programā medicīna, zobārstniecība, bet arī ārvalstu studenti tiks uzņemti sociālajās studiju programmās. No kurām valstīm ir visvairāk, kā mēs varētu teikt, kur Latvijas augstskolas un īpaši Stradiņa universitāte ir populāra jau kurās valstīs? No, es gribētu teikt, ka faktiski mums ir Skandināvijas un Eiropas segments. Un ja 30 gadus atpakaļ sākot ārvalstu studentu izglītību, mums bija studenti no Dienvidu Austruma Āzijas, no Grūzijas, tad šodien mums ir 29-30% vācu studentu un aptuveni 50% skandināvijas studentu. Un starp skandināvijas valstīm neapšaubāms līderis ir Zviedrija, 29%, tad Somija, Norvēģija, Dānija un, protams, iezīmējās arī Portugāla, Itālija. Tātad faktiski mēs strādājam ar ļoti, ļoti augstu attīstītām rietumu valstīm. Kā kopumā mainās tā situācija pa gadiem, gan teiksim, ar pirmkursnieku skaitu, gan ar šīm izvēlēm, ko visvairāk vēlas studēt jaunieši? Vai tur ir kāds būtisks izmaiņas? Nu, pieņemsim ar pagājušo gadu vai pieņemsim pirms 5 gadiem? Jā, iezīmējās viena tendence. Tātad gan vietējo studentu, gan ārvalstu studentu piesaistē vislielākā interese ir par studiju programmu medicīna. Tātad medicīnā mēs arī esam saņēmuši aptuveni 200 pieteikumus vairāk kā iepriekšējā gadā. Šogad bija 1400 pieteikumi. Un jāsaka, ka diezgan liels konkurss uz vienu studiju vietu. Tātad visās veselības aprūpes programmās, medicīnā, zobārstniecībā es varētu atzīmēt, piemēram, studiju programmā Uzturs 23 uz vienu studiju vietu, Vecmāte 16, nu, medicīnā 7, tātad reflektanti uz vienu studiju vietu. Ko tas ļauj saņemt? Tas ļauj Rīgas Stradiņa universitātē atlasīt labākos. Un mēs nevaram, kā saka, gausties par sliktiem rezultātiem nu, tajā ģimnāziju vidusskola etapā, jo faktiski mēs paņemām šos reflektantus ar visaugstākajām centralizēto eksāmenu atzīmēm. Un līdzīga situācija ir arī ārvalstu studentu piesaistē, kur konkurss uz vienu studiju vietu ir 2-3. Un tātad mēs arī paņemam labākos Skandināvijas un Vācijas jauniešus. Man patīk līdz priekš, protams, ka interese par medicīnu ir, bet tā nu interesanti sanāk, jo skaidrs, ka veselības aprūpe valstī izskan kā prioritāte, bet tad tas pretī un tas fons vienmēr ir tas nepietiekamais finansējums nozarei, arī algu faktors, slodzes, tad tas tā kā īsti pat varbūt stimulē jaunieši vairāk pieteikties. Jā, jaunieši ļoti interesējās par veselības aprūpes studiju programmām. Bet, protams, plānojot studiju vietas, es domāju, valsts finansētas studiju vietas noteikti tas jāskatās kontekstā ar nu, darba vides pieprasījumu vai industrijas pieprasījumu. Un mēs ļoti rūpīgi strādājam ar veselības ministriju. Mēs arī tikām saklausīti.
jo šogad mēs saņēmām daudz papildus budžeta vietas tiešām bakalaura studiju programmā medicīnas māsa. Mēs uzņemām 250 medicīnas māsas. Jo akūti trūkst valstī. Jo akūti trūkst, bet, protams, otrs jautājums ir studiju programma medicīna, kur mēs arī ļoti ceram uz šo te atbalstu, jo, kā mēs paši zinām, tad daudzās ārstniecības iestādēs šī te pakalpojuma pieejamība tiek traucēta dēļ tā, ka trūkst ārsti, un mēs jau zinām, ka aptuveni 1000 ārstu vakances Latvijā. Protams, ārvalstnieki aizbrauks uz ārzemēm. Un mēs arī viņu studiju procesu plānojam ārzemēs. Mums ir līguma ar aptuveni 120 ārstniecības iestādēm Skandināvijā, Vācijā, kur viņi iziet arī prakses. Mums ir 9 apmācību centri Vācijā, Itālijā, Izrēlā. Bet Latvijas studenti lielākā daļa paliks Latvijā. Un mēs redzam, ka vajadzētu palielināt šo valsts finansēto budžetu vietu skaitu arī tieši studiju programmā medicīnas zobārstniecība. Jā, mēs arī, protams, daudz gan intervijās dzirdam par šī te dažādajām problēmām veselības aprūpē, arī tieši kā jau jūs minējāt par speciālistu trūkumu. Kā jūs teiktu, cik gadi ir nepieciešami tieši šī jautājuma atrisināšanai, lai varbūt, protams, tādā normālā apmērā, ja zināms, ka visas vakances parasti nekad nav aizpildītas, bet lai to atrisinātu, cik gadi būs nepieciešami? Un tajā kontekstā, ka šobrīd atkal valdība mainās, cik liela nozīme ir tam, lai arī valdības pārstāvjiem konkrēti pie tam piemēram veselības ministram būtu tas dialogs, ikdienas dialogs un tā sastājas arī ar universitātēm, kas par šo te jauno paudzi rūpējas. Jā, grūti to ir izteikt gadu skaitā. Kas ir ļoti pozitīvi? Ļoti pozitīvi, ka jaunais valsts prezidents ir izteicis atbalstu augsta līmeņa augstākai izglītībai un zinātnei. Tātad ir kaut kāds politisks virziens, bet, protams, jaunā valdība, mēs no viņas gaidām arī sapratni, ka šīs studiju vietas ir jāplāno sadarbībā ar industrijas nepieciešamībām. Piemēram, mēs pagājušajā gadā nodevām eksploatācijā farmācijas ķīmijas šo te milzīgo centru, kurā ir ieguldīti 14 miljoni eiro arī Eiropas Savienības līdzekļi. Un, protams, mūsu kapacitāte izglītot farmācijas speciālistus, un tā ir reāla nepieciešamība Latvijas industrijai, jo tieši šī te farmācijas ķīmija, farmācijas produkti izstrāde, tas ir viens no eksporta šiem jautājumiem, tas ir tautsaimniecības jautājums. Un, protams, mēs arī gaidītu, ka valsts nākt pretim un palielināt šos te reflektantu skaitu tieši farmācijas nozare. Tāpēc tas viss ir skatāms kontekstā, tā ir politiska izšķiršanās. Mēs ļoti gaidām sapratni arī no Finanšu ministrijas, kuras nevienmēr mēs varam, teiksim, sajust un izbaudīt. Sadarbība šodien ar veselības ministriju ir ļoti optimāla, un es domāju, ka mēs tiekam saklausīti. Ļoti optimāli. Domāju, tas tāds ļoti, ļoti labs pat apzīmējums šai sadarbībai. Protams, sekosim līdz, vai būs tāpat veselības ministrijas vadība vai cita, to mēs šobrīd nezinām. Bet 28. augusts ir tā diena, kad teiksim, visi slēdži universitātē tiek ieslēgti un tiek gaidīt atpakaļ visi studenti. Paldies. Paldies jums šorīt par sarunu. Paldies. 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 Rīgas Stradiņu universitātes rektors Aigars Petersons šorīt pie mums.